Так, un labdien! Visiem. Es esmu Papiktā, ceļu koku šķūne. Jau 8. diena, šodien piekdiena, 29. aprīlis, 2011. gads. Šodien vējaina diena. Jūs būtu pēc skaņas varētu just. Visu šo kontinentu purienu. Visu uzstās. Ļoti vējaina diena. Putni arī čivina. Vakar es pacēlu konstrukciju. Šodien es viņu visu stiprinu. Gleņķus piezāģē, pietīri, pirnegoju, sastiprinu. Leņķus pārvelku, lai būtu visi leņķi. Un tā visu dienu. Līdz pa pusdienu sevi pusseši. Pēc pusstundas bēgšu. Tā. Un ko tā pateikt? Jā, jāparāda. Jāparāda. Mēs iesim ārā. Solīdz spīd. Kā vienmēr. Tā. Konstrukcija. Mēs tagad pēdējiem man palika šis gabals. Palika. Nē, šis šito. Redziet, nu tādas dienītes izvēlēt, bet tur būs otrs uzgriezums. Tā. Nu tā. Viss sastiprināts. Viss saneglots, sastiprināts. Īstenībā man nav ko īpaši te. Viss ir vienkārši te ir. Šķērs pielika arī tādu dēli. Un... Vispār jau skraidēju augšā pa trepēm, lejā, nagloju. Vispār es esmu tā, naglas tā es tagad sūdīgs. Visas viņas bija pārāk mīkstas, ar rokām var saliekt. Naglas, kuras ar rokām var saliekt, es jau bišķi pat rāk. Vai vējens par... Es parādu, nav bišķi iekšā. Viss skaisti. Tā. Tā. Iekšā. Tā, kas mums ir? Ok. Nu. Un tā. Nu, sākam es jau tā domāju, nu, kad būs baigi ātri. Salikšu. Nu, tur sasatīšu. Viss beigās, nebūs ātri. Man bija taču šaubas, ka nebūs tā, bet, nu, es sarušu, nu, tā, izrādās piņas. Viss bija sagāzies, viss koncīt. Par kādiem 4 centriem dabūju, taisnot 4 centriem. Ka viss sastēlēja augšā, viss tam līdzīgi, viņš atlaida. Man sagāzies otru pusi pa centimetru, jā. Atcītās pagaļ. Es nekļu līdz tālāk. Viņš tagad ir... Viņš ikā, jā. Vispār uz 4 metriem, 4 centimetri. Ikā ir daudz, jā. Ir daudz. Tagad viss labi taisni, jā. Tā. Un... Jā. Nagls ir miksts. Nagls ļoti miksts. Liecās tur, kur nevajag. Liecās arī iekšā. Paši, ka iekšā dzenās, kaut kā liecās. Nāk tur, kur nevajag. Nu, es te biju citi nagls, tās citāks, piņasim, nu, jā, var rokām saliekt, nu, tāda spēka saliekt, nu, tā jau nav nagli, jā. Lielās nagls, 15-16 cm garas nagls, un tās liecās. Viņš ir labāk, ka skrūvē, mirs. Ja tāds, ja vajag, nu, īstenībā naglām naglots vispār ir grūti. Naglots vispār ir. Nē, naglot nav grūti, bet, nu, īstenībā ir daudz, ja liels nagls jānaglo, tas ir diezgan fizisks darbs. Vieglāk ir, ap piņasim skrūvēm, ir izvīt cormiņu, paņi urmašīnu,
visu to enerģiju, ko tu spēku iegūti, cenot un traumēt savu roku, tu izdari urbmašīnu. Protams, ka skrūvē darīt, nu kā man, amatniekam ir labāk. Un kā amatniekam ir labāk, jā, bet skrūvēs visi trausas, viņas lūst. Dažreiz, mēs skrūvē nolūst, fleks nogriež, tur vēl kā citu, skrūvēt viņi nevar īgi nolūstas. Tā, bet, nu, skrūvēm, mēs par jāskrūvēm, nav ko jāpīr. Te bija tie savilcēji, nu, jāprāk. Ah, smatīju, skaus. Zapīšu kā skaus. Ražotājs Petronio. Aiziet šitā skaus. Aiziet šitā skaus. Bija pieliekam lēņķi pastamies. Am bija šķautā. Jūs redziet, leņķis uz iekšu. Viņam jābūt uz āru, ne uz iekšu. Un šitādi brāķi, jā, šis pareizi, un viņš pēc savas cilvēks. Šis pareizi, jā. Šitas, un tiešām, visi gali, visi brāķi. Vienkārši, nu, indulis nezināja. Es tev redzēju, domāju, nu, vēl kaut miksts, šitas miksts, ar tur dzelzis, jā, palīgs. Nekas nenotiks, palieks bišķi tikšā. Bet viņš ir tā norūdīts, ka vienkārši viņš lūst, naturāli lūst. Viņš nav iespēja, viņš ir pārūdīts dzelzis, jā, un viņš ir trausls. Tā kā, nu, šitādām jābūt par naglām jābūt. Tādām, ka viņš vispār nav iespējams saliekt, vispār nav iespējams saliekt, bet lūst. Šitā tipa pārūdītiem jābūt naglām. Nu, ne jau tā, ka... Nē, nu, ir tāds moments, kad naglas sāk lūt, tad arī slikti, bet, nu, labāk viņas ka lūst, nekā, ka viņas liecās. Īstenībā tā. Ja viņas salūst, tur viņa vienkārši nolūst, tur, es domāju, tā. Jo viņa pēc tam kādu laika atlaižās cilvēks. Es vismaz tā domāju, labi, tad neatlaišos. Vat šitā, es nezinu, cik īšā būs viņam jābrauc, jāmaina. Es viņus es vienkārši, nu, zināju, ka uz āru jābūt, bet es domāju, ka viņš tik... Es redzēju, domāju, palīkšu. Divus, vienu mēģināju amutā palikt, celos, tad mēģināju pucīšiem, tā, mēģināju, nu, mikstā, vienkārši varbūt, nu, tā, mikstā. Viņš mazāk arī no salauz. Vispār lūst. Vienkārši, ja šitā skavo, vienkārši tas šūku kokas divas, viņa viss saspiežās kopā, bet parādās šūku parādās. Nu, tas nekam nedēļ. Un tāds brāķis. Tā. Jā, šodien daudz secinājumu arī. Tā, kas vēl tāds? Jā, viņš šodien tāds pilabušanas dēļ. Pilabušanas darbs. Tā, rītā putni vispār baigi lido putnes un baigi jūcīgi. Parasti, kad ir kā bezvēši, lieli putni lido. Tas stipras vēši, mazie putni lido. Tad bija bezvēši, tad mazie putni lidinājas. Liels vēši sociāls, tad liela putni tāda. Tad tāda lidinās. Īpatnēji. Tā. Rīt no rīta es braucu uz Rīgu, jā, tur būs pledzīrs, bet nē, nesaucās, tur būs izstāde būs pēc sešām dienām, nē, pēc, nu, sanāk sestajā maijā, tas jau drīz, tas nākam nedēļ beigās. Piekdienas nav. Nu, ko es varu pateikt, labi? Ko es varu pateikt? Man tur taisa prezentācija un jāuztais. Vispār es uztaisīs, vienkārši bišķi maz kļūdiņas un bišķi jāpilabo, kas jāuztais vēl klāt, jāpiezīmē. Tad diezgan mākslinieks darbs ar visādām grafiskām programmiņām.
arī kad bukletiņš jau pat jāuzstājas jēnā, tad kā vispār nu, tāda maz darbiņa, kas tikai šeit brauc, tagad, es domāju, par sestdienu, svētdienu uztaisīšu, pēc tam sarunāšu draugus, ne draugu, nu, draugiem piedāvāšu darbu, un viņi tad tos bukletus nedrukās, nu, man lādzi bija kaut kāds 300 eksemplārs, 200 eksemplārs nedrukās, ir 200 cilvēku, viņiem turbūt tas buklets paņēmis, tas būs uztrot daudz. Pārfarsēt nevajag kā tūkstu drukā, dabliedzīgi nevajag pārfarsēt. Gribēs lādzi drukā, nu, kā 100, iziet dienā, nu, kā nākamajā dienā 100, nekāda problēma nav. Viņas pat izlabot kļūdus, ja kaut kāds ir apies, nu, kā 100, izdalās, pasakiet, nav, mums būtībā bija ļoti labi buklesteņi, bet rītā būs, nāciet rīt. Tagad tā, kas tur kaut ko, man ir vienkārši jātaisa infografiku par detox food pēdas ir plākstirīši, kas uz kājām nāk. Īstenībā jau Latvija pilna ir atšķirtām detox, kas ir duņu vanām un detox bērsulām, kas detoxācija organismu notiek, jā. Detox jau nekas par nav, nekas latviešiem svešs, īstenībā nekas svešs nav. Vienkārši tas ir detox, kas ir tradicionāls ķīnas medicīna. Ķīnā skatās diezgan dārgs. Varbūt tās Ķīnā, viņš ir lēbets ar to, kas alga kā Ķīnā pelna, viņam cena tāda, var teikt arī tāda pat. Nu, viņa nav pieņa Ķīnā visiem, nav pieņa arī Latvijā. Es saprotu, ka tur ir 14 plakstēt, es varu teikt, nedēļai tieši maksā 8 lati maksā. 8 lati? Labi, nu varu teikt, lati dienā, lati vairāk, vai pa lati dienā. Kas tiet ir? Es jau magās esmu izmēģinājis. Es domāju, ka tā ir iedarbība tāpat kā ķiplokiem un mārutkiem. Kādreiz te zinātnieki te patestēja mārutus ķiploki patestēja. Es nezinu, ka nekā tur nav. Bet viens ļoti labi pateica. Krievs, nu tāds, iekšā, lai pārvarētu slimības un labi justies, nu vispār ir būt vesels. Jāpavar gardiņu. Tas ir gardiņu. Lepnumu. Gardiņu tas ir, nu, gortesķu. Jā, lepnums, gardiņu. Lepnumu. Viņas viņa ķiploku, viņas neiešana nodzina lepnumu. Māru tiešana nodzina lepnumu. Detox plakster noņem lepnumu. Ja noņem lepnumu, tu esi paliec vesels. Tāpēc čigānu tur tas novēlējums latvietiem ir vienmēr, lai tu lepnis palikt, jā. Tas nozīmē, paliec lepnis, slims, mazspējīgs un uzsprakst, diezgan ātri. Tas ir, principā, nu lepnis ir sinonīms vārdam slims. Slims vienkārši. Lepnums ir, mazvērtības komplekss ir pat sliktāk. Mazvērtības komplekss ir pat sliktāk cilvēku ietekpē. Jābūt vienkārši pozitīvi domājušam. Pozitīvi domājušam. Lepnums ir, viņš ir pa sevīm eiforijā kaut kādā. Eiforijā. Un pēc tam visu laiku krīt un iet ar celmiem. Tāpēc ir tādas lietas, kas noņem lepnumu. Lepnumu noņem alkohols. Ja noņem lepnumu, tad es palīdz izslimot, jā, jo, principā,
principā, kas tur bija, tie divi, kas ir, nu, kas Černobiļā, kur ļoti liela radiācija deva debuja, daudz norakstīja, bet viņi sāk pretot, aha, nodzina vispār lepnumu, un viņiem radiācija izgāja. Iebūt kādam vesels stāvoklim, lai viss notika. To var panākt nu, ar lētākām zālēm alkohols. Vienalga alkohols lētas dienā, tas lētas dienā ir lietas alkohols, bet tu nebūs darbspējīgs vienkārši to dienu, jā. Detox plāster, tu esi tas pats lētas dienā, bet tu esi darbspējīgs. Vispār, es te labi jāpēc muļķot, ļāpāties. Man ir kafija arī. Prozīt izstāstīt, kas ir kofija rakstīts. Kofija rakstīts, jā, koči. Tu nekas tur uztrauktīts. Labi, visu labu.